Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļu Pāvila vēstulē romiešiem 13. Nodaļā no 8. Līdz 10. Pantam. Pāvils raksta: Nepalieciet nevienam parādā neko citu, kā vien savstarpēju mīlestību. Jo kas otru mīl, ir piepildījis bauslību, jo baušļi nepārkāp laulību, nenogalini, nezodz, neiekāro, un ja vēl ir kāds cits bauslis, tie visi kopā izsakāmi šajā vārdā – mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Mīlestība tuvākajiem ļauna nedara. Tātad bauslības piepildījums ir mīlestība. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Pēdējos gadus, un, protams, arī pēdējos mēnešus un dienas, aizvien izteiktāk ir dzirdamas runas par dažādām krīzēm – ekonomisko, sociālo, demogrāfisko, bēgļu, teroristu un tam līdzīgi. Tiek rīkot šajā sakarā dažādas drošības konferences, paneļu diskusijas, darba grupas, tiek analizēti cēloņi, meklēt risinājumi, izstrādātas dažādas programmas. Es nezinu, kā viņiem, bet manuprāt, man ir atbilde. Patiesībā visiem, kuri ir lasījuši jauno derību, šī atbilde ir pieejama. Un tā ir atrodama šeit. Šajā apustuļa Pāvila pamudinājumā mīlēt citam citu. Protams, aicinājums mīlēt Bībelē jau ir izlasāms arī citās vietās. Taču es sacītu, ka īpašais šajā tekstā pievienotā vērtība šim tekstam ir paša Pāvila paskaidrojumi, kuros, nedaudz iedziļinoties, patiešām labāk var sākt saprast cilvēcisko attiecību dažādos aspektus, tajā skaitā krīzes. Lai gan vispirms jāatzīst, ka apustuļa pamudinājums mīlēt citam citu, šeit ir formulēts visnotaļ dīvaini. Es nezinu, kā jūs to dzirdat, bet man tas vienmēr ir licies mazliet savādi. Nevienam nepalieciet parādā neko citu, kā vien savstarpēju mīlestību. Nu, vismaz mana loģika saka priekšā, ka palikt parādā, jau nu gan nav nekāda labā lieta. Kur nu vēl palikt parādā mīlestību? Es vēl saprastu, ka neatdot otram pietaupīt, paturēt pie sevis varētu kādu nelaipnu vārdu, kādu ļaunu vēlējumu, kādu riebīgu izdarību, to varētu paturēt pie sevis un palikt parādā otram. Taču palikt parādā mīlestību, tas taču nozīmē otram to neiedot. Kādēļ Pāvils par to runā šādi? Kādēļ viņš runā par mīlestības parādu? Te mums jāatcerās, ka parāds ir situācija, kas mēdz izveidoties divu vai vairāku cilvēku savstarpējos darījumos.
kad kāds kādam kaut ko iedod, aizdod, sagaida atpakaļ un tam līdzīgi. Kā būtu, manuprāt, tas ir tas, ko Pāvils grib sacīt, kā būtu, ja no savstarpējiem darījumiem, no savstarpējām attiecībām, mēs vispār izslēgtu apmaiņu ar nelaipniem vārdiem, ļauna vēlējumiem un kaut kādām riebīgām izdarībām? Kā būtu, ja mūsu savstarpējo tirgošanos pēdiņās citam ar citu veidotu tikai mīlestības darījumi? Manuprāt, Pāvils domā par mīlestību kā par tādu universālu savstarpējo darījumu, savstarpējo attiecību valūtu. Un viņaprāt, visiem darījumiem starp cilvēkiem ir jānotiek tikai un vienīgi šajā valūtā. Un tad, ja tur arī kāds kādam ir kaut ko parādā, tad tikai mīlestība. Cita veida nauda, citi maksāšanas līdzekļi pēdiņās vispār netiek izskatīti un pieņemti. Un, protams, parāds nav laba lieta. Arī šajā kontekstā parādus labāk atdot. Tādēļ arī mīlestības izpausmes nav jāpatur pie sevis. Bet, ja esam saņēmuši no citiem ko labu, tas ir jāatmaksā atpakaļ. Jo Pāvelam ir skaidrs, kas otru mīl, ir piepildījis bauslību. Šeit tiek lietots grieķu vārds heteros, un tam ir divējāda nozīme. Vārds heteros – cits. Cits kā otrs, kas neesmu es pats. Tāpēc arī šeit latviski iztulkots, ja kas otru mīl. Burtiski varētu teikt, ja kas citu mīl. Cits kā otrs, kas neesmu es. Bet ir arī otra nozīme šim vārdam. Cits kā citādāks nekā es pats. Jaunajā derībā ir sastopamas abas šī vārda nozīmes. Līdz ar to var sacīt, ka no vienas puses Pāvils mudina savus vēstules lasītājus mīlēt ne tikai sevi, bet arī vienam otru. Taču tikpat lielā mērā šajā pamudinājumā ieskanas aicinājums mīlēt tos, kas ir citādāki, atšķirīgi, netādi kā es pats. Citiem vārdiem varētu teikt, ka Dieva griba tiek īstenota tikai tad visā pilnībā, kad spējam mīlēt ne tikai sev līdzīgos, bet ik vienu, jebkuru. Un šī atziņa tiek vēlreiz nostiprināta, kad Pāvils saka, tā ir, mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Un kā jau to daudzkārt esam runājuši un dzirdējuši, tuvākais ir jebkurš cilvēks, kurš kādā brīdī nonāk manā tuvumā, manā klātbūtnē. To jau arī burtiski nozīmē vārds tuvākais. Un tā ir ne tikai latviešu valodā. Šo pašu jēgu ietver sevi arī attiecīgais jaunās derības vārds grieķu valodā. Zinošāka ļaudis gan varētu iebilst un sacīt, nu, ka tas tā gluži nav vecajā derībā, senebreju valodā, no kuras šis pamudinājums ir paņemts. Tur trešajā Mozes grāmatā bauslis skan, neatriebies un nedusmo uz savas tautas ļaudīm, mīli savu tuvāko kā sevi pašu, es esmu kungs. Pirmkārt, konteksts ir attiecības starp savējiem, un arī pats vārds, tuvākais, senebreju valodā paredz diezgan tuvas saites
tuvas attiecības starp cilvēkiem. Bet varbūt tieši šī iemesla dēļ dažus pantus tālāk. Nu, lai nebūtu nekādu pārpratumu. Bauslība turpina un saka, kad svešinieks piemīt pie tevis tavā zemē, nedari viņam pāri. Lai svešinieks, kas pie jums apmetas, jums ir kā savējais, un mīli viņu kā sevi pašu. Jo svešinieki jūs bijāt Ēģiptes zemē. Es esmu kungs jūsu dievs. Jā, tātad mīli sevi, mīli otru, mīli citādo. Tas cilvēkam vienmēr ir bijis izaicinājums. Un kā to redzam, joprojām ir. Mēs zinām, nebūt nav viegli un pašsaprotami sadzīvot pat ar vistuvākajiem cilvēkiem. Pāri darījumi, pārpratumi, aizvainojumi, dusmas, savstarpējas cīņas, visvisādi slēpti motīvi un nepamanīti psiholoģiski procesi ir daudz lielāka mūsu ikdiena, nekā mēs to gribētu atzīt. Un kur vēl visā tajā spēt pieņemt svešiniekus un atšķirīgos? Tas prasa no mums tādu briedumu, tādu iekšēju līdzsvaru, kādu daudz no mums, diemžēl, nebūt neesam sasnieguši. Taču tieši tāds ir Dieva nolūks, viņa mērķis. Caur kopā būšanu, caur kopā dzīvošanu augt un veidoties katram atsevišķiem cilvēkam. Tāds ir ģimenes uzdevums, tāds ir draudzes uzdevums, tāds ir visas sabiedrības uzdevums. Caur kopā dzīvošanu palīdzēt augt katram atsevišķiem cilvēkam. Šo uzdevumu skaidri apliecina arī paša Pāvila komentārs pie šī sava aicinājuma mīlēt vienam otru. Proti viņš savelk kopā visas tās pamācības, visas tās instrukcijas, visus tos priekšrakstus, ko izredzētā tauta bija savulaik saņēmusi no Dieva un Mozus, viņš to visu savēl kopā un saka, bauslības piepildījums ir mīlestība. Izskatās, ka apustulim, kurš taču bija izcils rakstu zinātājs, viņam bauslība un mīlestība nozīmē vienu un to pašu. Ja varbūt pareizāk, abām ir viens mērķis. Nedarīt ļaunu cilvēkam līdzās. Darīt labu cilvēkam līdzās. Jā, protams, nedarīt otram neko sliktu vēl nenozīmē, ka esam izdarījuši viņam kaut ko labu. Taču ar kaut ko ir jāsāk. Atturēties no pāri darīšanas viens otram, lielai daļai no mums tas jau būtu milzīgs sasniegums. Lielākoties mēs pamanāmies nodarīt sāpes viens otram. Vai nu tīši, vai neapzināti, vai varbūt pat ar pārliecību, ka rīkojamies otram par labu, tik jau mīlestības vārdā. Līdz ar to uz visas tās prātam neaptveramās vardarbības fona, kādā mēs dzīvojam šajā pasaulē. Ik viens neīstenots ļaunums jau var tikt uztverts kā svētība un atvieglojums. Nenovērtēsim to par zemu. Spēt nedarīt ļaunu otram. Nepārkāp laulību, nenogalini, nezodz, neiekāro. Un Pāvils saka, ja vēl ir kāds cits bauslis, lai kas tas būtu, to visu uzdevums
ir atturēt cilvēkus no pāri darīšanas viens otram. Un te vēl mēs varētu pievienot apustuļa Jēkaba balsi, kad viņš raksta, no kurienes kari, no kurienes cīņas jūsos? Vai ne no tieksmes pēc baudām, kas karo jūsu locekļos? Jūs iekārojat, bet neiegūstat. Jūs nogalināt un degat skaudībā, bet nevarat sasniegt. Jūs cīnāties un karojat, bet jūs neiegūstat, tādēļ, ka jūs nelūdzat. Un vai mēs šeit, šajos vārdos, nesadzirdam atbildi uz mūsu laika likstām? Vai patiesībā uz visas cilvēces likstām visos laikos? Proti, kari, cīņas mūsos un mūsu starpā tādēļ, ka pirmkārt neprotam atšķirt vajadzības no iegribām un otrādi. Un otrkārt tādēļ, ka esam iedomājušies, ka savas vēlmes, lai kas tās būtu, varam sasniegt, pārkāpjot laulību, nogalinot, zogot, iekārojot un darot visādas citādas ļaunprātības. Un pat, ja mēs arī nespētu atšķirt vajadzības, īstas patiesas vajadzības no vienkārši iekārēm un iegribām, pat, ja mēs to nevarētu, būtu līdzēts jau ar to, ja mēs vismaz apzinātos savu nekompetenci, un tad vienkārši, tad uzticētos Dievam un lūgtu viņam dot mums to, kas mums patiešām nepieciešams. Uzticētos. Taču mēs nespējam pat to. Tā vietā mēs iedomājamies, ka zinām, ka visu zinām. Un tad vēl arī cenšamies visu sev vēlamo nodrošināt saviem spēkiem. Lūk, nepieciešamības gadījumā tad ķeroties pat pie galējiem līdzekļiem, kas neizbēgami agri vai vēl noved pie pārdarīšanas līdz cilvēkiem. Šāda veida rīcībā, kā to apliecina jaunās derības apustuļi, neatklājas ne Dieva prāts, ne mīlestība, kas atkārtošos ir viens un tas pats. Mēģinot izprast šo Pāvila izteikumu, ka bauslības piepildījums ir mīlestība, un ņemot vērā vārda piepildījums jeb pilnība nozīme, ir jāsecina, ka apustuļa izpratnē bauslība ir gluži kā tāds tukšs trauks, kuram ir konkrēts uzdevums – palīdzēt cilvēkam remdēt slāpes. Bet kā tad ar tukšu trauku var remdēt slāpes? Jautājums vietā. Tāpēc trauks vispirms pats ir jāiegremdē ūdenī. Pats ir jāpiepilda ar ūdeni. Un tad ar šo ūdeni jādodas pie izslāpušajiem. Un tā jādara atkal un atkal un atkal, līdz uzdevums tiek izpildīts un mērķis sasniegts. Cilvēku slāpes ir remdētas. Tā arī bauslība, kā trauks, kas jāiegremdē. Tikai ūdens vietā, protams, ir mīlestība. Traukā gan, mēs zinām, var ieliet arī dažkārt kaut ko indīgu, kur izdzerot cilvēks var gūt smagus ķīmiskus apdegumus vai pat arī nomirt dažkārt. Tā, diemžēl, notiek. Īpaši ar maziem bērniem, kad tie kaut kādā veidā tiek klāt pie kādiem pietiekami neaizdarītiem traukiem un tad sadzeras visādus etiķus un mazgājamos līdzekļus un tamlīdzīgus šausmus. Un tieši tāpat notiek ar visādiem priekšrakstiem, instrukcijām, pamācībām, visu to, ko mēs Bībelē lasām. Jā, Dieva vārds ir
dzīvs un darbīgs un asāks par jebkuru apusgriezīgu zobenu. Tas duras cauri, līdz sadala dvēseli un garu, locekļus un kaulus madzenes un iztiesā sirds domas un nolūks. Un mēs varam tikai iedomāties, kas notiek, ja šo skalpeli neapdomīgi vai dažkārt pat ļaunprātīgi graiza pa labi, pa kreisi, pa labi, pa kreisi. Cilvēki ne tikai tiek garīgi ievainoti, ļoti bieži viņi tiek garīgi iznīcināti ar Dievu vārdu. Taču Dievs ir paredzējis savā bauslības traukā liet atspirdzinošu ūdeni. Nevis indi, bet atspirdzinošu ūdeni, lai slāpes tiktu remdētas un ievainojumi nevis vēl vairāk padziļināti, bet dziedēti. Līdzīgi kā ūdens remdē fiziskas slāpes, mīlestība tās pieredze remdē dvēseliskas slāpes. Un mīlestība nebūt nav kaut kāda abstrakta lieta. Vispirms tā pavisam noteikti ir atturēšanās no ļauna darīšanas, kā jau to tikos runājām. Un pat, ja kāds spītīgi apgalvot, ka izteikums par ļauna nedarīšanu ir pārāk izplūdis un neizprotams, nu tad, lai šāds cilvēks domā, lūdz, meditē, vienalga kādiem līdzekļiem, lai tad mēģina saprast, ko tad Dievs ar šiem vārdiem gribēja teikt. Mīlestība tuvākajam ļauna nedara. Taču mīlestība ir arī pozitīvs saturs. Ik viens cilvēks apzinās, ka viņu mīl, ja viņš piedzīvo to, ka tiek pieņemts, ka tiek uzlūkots kā vērtīgs un ka tiek respektēts. Pieņemts, uzlūkots kā vērtīgs un tiek respektēts. Atņemiet cilvēkam šo pieredzi un viņš nezinās, kas ir mīlestība. Iedodiet šo pieredzi, viņš zinās, ka ir mīlēts. Un šeit arī, manuprāt, atbild uz visām cilvēces likstām un krīzēm. Mācīties mīlēt sevi, mīlēt otru un mīlēt citādo. Jo, redziet, mīlēta cilvēka dvēsele nav izslāpusi. Tā ir atspirdzināta. Līdz ar to tai nav muļķīgu iegribu. Un līdz ar to tai nav nepieciešami kāri un cīņas, lai šīs iegribas īstenot. Mīlēta cilvēka dvēseli nepārkārt laulību, mīlēta cilvēka dvēseli nenogalina, nezog un neiekāro. Ja ikvienai dvēselē joprojām ir tās vajadzības. Taču par vajadzībām var runāt, diskutēt, atrast kompromisus, vienoties, kā tās piepildīt. To mēs protam. Mums ir pietiekami daudz gudrības un prasmju, lai mēs spētu runāt. Taču galvenais, lai mēs spētu viens otru pieņemt, uzlūkot kā vērtīgus un respektēt. Kur dabūt šādu mīlestību? Vispirms jau no Dieva, no Kristus, un, protams, arī no līdz cilvēkiem. Lai kāds mazumiņš šīs mīlestības būtu mūs sasniedzis, lai kāds mazumiņš, tajā ir potenciāls augt un izplesties. Gluži kā tajās līdzībās par raugu, kas ieraudzē visu mīklu un tā briest, kā tajās līdzībās par mazo sēkliņu, kas tiek iesēts zemē un izaug par koku.
Un ja vien mēs esam sevī pamanījuši kaut nelielu gribēšanu, kaut nelielu atvērtību šādai pieredzei, šādam izaugsmes procesam, ja esam sevī to pamanījuši, tas nozīmē, ka trauks ar atspirdzinošo ūdeni mums ir pieejams. Un to biežāk pamanīt, to biežāk lietot, arī ir mūsu garīgās dzīves uzdevums. Un vienlaikus atbilde dzīves krīzēm. Āmen.